garajā distancē bija pirmais Pauliņš. Otrais? Otrais bija... bija otrais. Kruņš. Māliņš. Māliņš, jā. Un trešais tu? Trešais Kums. Un ceturtais tu? Jā, es. Pirmais no Sumto team? Nē. Pauliņš. Pauliņš Sumto team, ok. Bet es labi, četrniekā divi mēs esam tā kā izskārši. Jā. Pirmo reizi stirnu buks. Labi. Stirnu buks, labi. Divi apļi. Es paskrēju pa to trasi. Nu tā, tā. Būs smilšais, jā. Brīnišķīgi! Tā tad, dod tu vārdu, tā tad... Looking up, suddenly the sky erupts. Play
Kā gāja izstāst? Kā tev gāja? Kas notika līderos paintervējot? Otri apli iegāja kā trešais. Jānis, ka mums bija diezgan tuvu aiz muguris. Kurš Jānis? Kums. Ah. Un sanāca, ka kaut 12 km laikam Jānis, tam mēs sākam kopā skaitīt, paskatījām 5 km kopā, un tad sapratu, ka Jānis tomēr bišķiņ pieliks, un tad jau kā teikt vietas, esam salas bija izcīnīt, tad varēja bišķi mierīgāk. Labi, tad vēlreiz trīnieks, kāds nosals bija? Trīnieks garajā distancē bija pirmais Pauliņš. Otrais? Otrais bija... Kas bija otrais? Guņš.
Māliņš. Māliņš, jā. Un trešais tu? Trešais kumps. Un ceturtais tu? Jā, es. Pirmais no Sunto team? Nē. Pauliņš. Pauliņš Sunto team, okei. Okay. Tas labi, 4 mēs kā 2 mēs esam, tikai viss kārtīgi.